Labdien! Druvas vidusskolas 2. un 3. klasītēm rīt sākas saldi. Skola pieteikusies pasākumam Eiropas medus brokastis. Slovēnijā dzimušajai idejai Latvijas biškopības biedrība pievienojusies pirms 10 gadiem. Bitinieks Jānis Vainauskis sagatavojas ne tikai stāstījumu kā to medus, bet arī dāvaniņas tiem, kas pareizi atbildēs uz viņa jautājumiem. Man liekas, ka kur vēl citur tik daudz uzzināt par medu un par bitēm, ja ne medus brokastīs, ka pats biškos var pastāstīt. Brokastīs bērni degustēja 3 dažādi veida medus. Vērtēšanā katrs no tiem saņēma teju vienādu balsu skaitu. Bērni bija aktīvi gan atbildēt uz jautājumiem, gan klausīties un uzzināt daudz interesanta. Piemēram, viena darba bite savā mēnesi garajā mūžā saražo medu tikai aptuveni 12. Daļu no teikarotas. Sekundē medus bites pārnes kustina līdz pat 230 reizēm. Estera tikusi pie trim balvām. Medus šūnas kopā ar medu. Medus tāda svecīta. Man dikt smaržu patīk, kā viņa smaržo un piespraudīt. Kā tu tik labi zināji par medu atbildēt? Man kaimiņš ir bitinieks, reizēm parunājam par bitēm. Man liekas, tas aizraujošākais, kad viņas vēl uzražot medu, ko cilvēku lēst. Viņas palīdz visiem, visām puķiem un mums ir medus priecīgāk dzīve. Jāteic gan, ka pašiem biškopiem šobrīd nav vieglākie laiki. Pētījumi pierāda, ka Eiropas tirgu no valstīm, kas nav Eiropas Savienībā, aptuveni puse medus ir viltot ar cukura sīrupiem, kas ievērojami samazina medus cenu. Biškopi nespēja ar tām konkurēt. Medus pircējām nav arī pirmais nepieciešamais pārtikas produkts. Mēs esam vākuši statistikas datus. Mēs esam konstatējuši, ka Latvijā medus patēriņš samazinās. Tas ir ļaunākais, kas ir priekš paša biškopja. Mēs to redzam arī šajā skolas programmā, ka daudz bērni pirmo reizi ēd šo te medu. Tātad samazinās šī te tradīcija vispār ģimenē šo te produktu lietot pašu par sevi. Tas arī atstāja iespaidu uz kopējo medus tirgu kā tādu. Manu darbošanās tas ietekmē tieši, kad ir jāsamazina bišu saimes, jo mēs nevaram vairs atļauties tik daudz apkopt. Es nevaru samaksāt palīgiem darba algas. Es nevarēju dabūt pagājušo gadu biškopu palīgu. 5 gadu laikā Jānis Vainauskis savu 450 lielo bišu saimi samazinājis par 100 saimēm. Lai palielinātu medus patēriņu ikdienā un vairāk stāstītu par medus lietošanas iespējām un tā saistība ar dabas daudzveidību, Latvijas biškopības biedrība šogad sākusi īstenot 3-gadīgu tirgus veicināšanas programmu. Eiropas medus brokastis ir viena no tās aktivitātēm. Ieva Benefeldalans per Šveicis Grundas televīzija.